Vasara ir un būs, un vēl laba laika būs. Man jūkas sied, fantastiski skaistas. Un šī jūka, kas mums aug dārzā, bet ne tās jūkas, kas aug mājās, puķpodos, taisn šī ir ārstniecības augs. Un no šī auga lapām ir zemes, kur iegūst hormonus, kas vajadzīgi cilvēkam, kad viņi pietrūkst. Dievšai zemītai ir viskaut, ko jau nodrošinājis, to, ko mums vajag. Un ja kaut kas jums dārzā sējās, vai tik laba auga, tad pameklējiet, ko tas dod jums. Ja tas ir koks, pasēdiet zem viņu, parunājiet ar viņu. Man sestdien niezēja mugura. Piezemī draudzenei atbrauc, aizbraucām uz plateni, uz stādu audzētāvu. Un es tur dabūju ozolu stādu. Ar čirkainām lapām tāds bija tikai viens. Un es jutos kā pādusi. Bet, lai jūs zinātu, ko jums vajag, jums ir vajadzīgas zināšanas. Jums ir jābrauc skatīties, mums ir dendroloģiskie parki, mums ir parki no seniem laikiem, mums ir arī skaisti dārzi. Lūdzu, nav jātusē kaut kādos festivālos, kur dzer un pieēdās, un pēc tam kauns uz sevi skatīties. Lūdzu, skatīties to, kas mums ir, un lepojieties ar to, un tad jūs zināsiet, ko jums vajag. Jo jums ir jāmācās uztrenēties uz sajūtām. Šito man nevajag, šito man vajag, bet tikai ar zināšanām. Ieklausties sevi. Tāpēc jau tagad nav vajadzības ne to televizoru, ne internetu pētīt. Netērēt laiku, nebojēt savu veselību. Iemācīties izprast sevi. Gal galā ir ārstniecības grāmatas arī bibliotekās. Nu, viss kaut kas jau ir. Tikai cilvēks parasti bļauj, ka viņam nekā nav. Un ko tik mājās nevar atrast? Plauktos kādas interesantas grāmatas un kādas lietas, kas ir aizmirstas, kas ir bijuši omītē, bet tur atrast var zināšanas. Nu, nav gan tikoši vāki un tik glancēts papīrs, bet vai tas ir tas, kas vajadzīgs? Nu, noteikti jau ne. Galvenais ir, kas tur uzrakstīts. Viss mums ir un būs. Mēs esam ļoti bagāti. Mēs neesam apdalīti. Mums ir iedots ļoti daudz. Un mēs to mācīsimies parādīt citiem. Un mēs mācīsimies ar to lepoties. Tas ir tas, kas mūsu tautai pietrūkst. Lepnības ļoti bieži ir par daudz, bet prasme lepoties pietrūkst lielai daļai. Un tās ir divas dažādas lietas. Mīliet sevi un sakiet nē tumsai, ļaunumam, vardarbībai. Un ja jūs katru dienu padomāsiet, ka jūs neatbalsta šīs lietas, arvien mazāk un mazāk spēka būs gan tumsai, gan ļaunumam, gan vardarbībai. Šīm lietām nav vietas mūsu dvēselē, šīm lietām nav vietas mūsu Latvijā. Atā!